Šogad ziema mūs ar sniegu patiešām lutina, un šeit, Madonā, sporta un atpūtas bāzē Smeķeres ir silts teritorija. Tāpat kā lielākā daļa Latvijas ir klāta ar dabiskā sniega segu, tas ļaujas izveidot slēpošanas trases vairāk nekā 25 km garumā. Vai sniegs būs nākamgad? Un vai jau decembrī mēs varēsim atkal slēpot? Par to madonieši sāk rūpēties jau laicīgi. Iepriekšējā vasarā tika izveidots sniegai deponēšanai laukums speciāli, kur varētu uzglabāt ziemā saražoto sniegu jau nākamajai sezonai. Šobrīd jau sniegs tiek uzkrāts šajā glabātuvē, otro diennakti tiek ražots, lai varētu viņu pavasarī apsekt ar šķeldu, saglabāt, iekonservēt līdz nākamās ziemas sākumam un nākamgad jau laicīgi sākt slēpošanas sezonu pat pie apstākļiem, kas varbūt nebūs tik pateicīgi ziemai. Kā stāsta Gunārs, sniega ražošana trasēm šai sezonai ir pabeigta. Vēl tikai jāpapildina sniega krājumi starta laukumā, tāpēc aktīvi izmantojot mīnus grādu temperatūru uzsākta sniega ražošana iekonservēšanai. Zemē ir ūdens caurules hidrantu sistēmai, kuras iztur lielu spiedienu, jo ir nepieciešams liels spiediens, lai varētu ražot sniegu. Ūdens tiek sūknēts šeit pat no dīķiem, kas ir Smeķeres silā. Piegādāts uz sniega lielgabaliem, kura spiedienu un ventilatoru palīdzību caur ļoti sīkām sprauslām tiek izsmidzināts gaisā. Tur nav nekas pievienots klāt, tur ir tikai tīrs ūdens, tā ka nav saistīts ne ar kādām ķīmijām un vēl kaut kādiem procesiem, kā varbūt dažiem liekas, ka tur tiek kaut kas sajaugs kopā. Reāli tas tiešām ir tas pats ūdens un tāds pats sniegs faktiski kā krīt arī no debesīm. Par to, kā var saražot mākslīgo sniegu un vēl nodrošināt tā krājumus, pieredze gūta kaimiņu valsti Igaunijā, kur gan Otepē sporta bāzē, gan Jolumē sniega deponēšana notiek jau daudzus gadus un nav nekas jauns. Arī Madonā pirms pāris gadiem tika veikts eksperiments deponējot nelielu daudzumu dabiskā sniega, kas toreiz noturējās līdz augustam. Tagad madonieši ir apņēmības pilni saražot un prasmīgi noglabāt mākslīgo sniegu. Ražošanas process nav vienkāršs, darbs ir 24 stundas diennaktī, visu laiku ir jāpieskata šīs iekārtas, lai aizsautu, lai pareizā virzienā tiktu noregulēti sniega lielgabali, sniegs nokrista tur, kur ir paredzēts. Un, protams, arī temperatūra mīnus 20, nav tas vienkāršākie darba apstākļi, bet procesi notiek un prieks, ka cilvēki, kas ir gatavi to darīt. Darīt, ieguldot līdzekļus un pamatīgu darbu, pretī gūstot reālu iegumu vietējiem iedzīvotājiem, turistiem un, protams, sportistiem. Tas atļaus mums kā sportistiem ātrāk uzsākt gatavošanos sezonai. Mēs pat varēsim iegūt mēnesi, pusotru mēnesi ātrākus treniņus uz sniega, kas iekonomēs gan kā sportistu budžetu, gan dos pienesumu gan pašam Smeķeres silam, gan arī distanču slēpošanas sabiedrībai Latvijā. Un tas ir izcils ieguldījums šobrīd ar skatu jau uz nākamo sezonu. Veicot šo deponēšanas procesu, faktiski es domāju, no decembra Madona būs ļoti daudz piepildīta ar slēpotājiem un līdz ar to Madonā būs iegūmi šajā finansiālajā ziņā pilsētai. Tāpat Madonas gan jauniešiem, Madonas sportskolā, kur trenēs gandrīz 200 jaunieši slēpošanā biatlonā, būs iespējas laicīgi uzsākt šo treniņu sezonu. Mēs gribam konkurēt pasaulē, lepojamies ar Patrīcijas, Rastar Gujo sasniegumiem. Nu, tad šobrīd tās ir iespējas. Prieks skatīties uz novada. Un tieši Smeķeres ir attīstību, kas mums kā sportistiem palīdz arī iegūt kaut kādu motivāciju un mērķus turpināt strādāt un attīstīties. Un līdz ar to nevis attīstās tikai trasa, bet paši sportisti un palīdz Latvijas vārdu nest pasaulē. Būtu ļoti labi izdotos deponēt apmēram 10 000 kubikmetru sniega, lai nākam ziemi jau varētu 2 km trasi noklāt, jo ir nepieciešama bieza kārta uz trases, minimums 50 pat 70 cm, lai viņš droši pārciest arī atkušņus lietu un varētu saglabāties uz trases, lai nav tā, ka sniega kārta plānā kārtā tiek uzlikta un pie pirmā atkušņa šī trasa ir izjukusi. Kā apgalvo speciālisti sniegu prasmīgi noglabājot, tā zudumi vasarā nepārsniec 25%. Līdz ar to jau novembra beigās, sākoties vēsākam laikam, sniegu ar retraku izlīdzinās trasē un slēpošanas sezona Madonā varēs sākties. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, RTV.